Esiet sveicināti! Jūs esat pieslēgušies raidījumam Zinātne tūplānā. Mans vārds ir Jānis Bērziņš un studijā aicinām divus viesus un kopīgi apspriežam kādu pētījumu un aktuālu tematu. Kas ir mūsu zinātnieki, ar ko viņi nodarbojas šobrīd un kādas aktuālas problēmas viņi risina? Dažādu apstākļu un iemeslu dēļ lielai daļai Latvijas iedzīvotāji, ja to atļauj darba specifika, tiek piedāvāta iespēja strādāt attālināti. Cik izplatīta ir šī izvēle un ar kādiem izaicinājumiem sastopas gan uzņēmēji, gan arī darbinieki? Par diskusijas pamatu šodien esam izvēlējušies pētījumu dzīve ar COVID-19, kur viens no mērķiem bija izpētīt uzņēmumu pieredzi pārējā uz attālinātu darbu. Šīs dienas raidījuma tēma – attālinātais darbs. Ar mani studijā šodien kopā ir Vidzemes augstskolas maģistrante Lilita Langovska, kas piedalījusies abās pētījuma fokusgrupu diskusijās un šobrīd par šo tematu izstrādā arī savu maģistra darbu. Labdien, Lilita! Labdien! Un IT joms uzņēmuma Wunder vēstnese Latvijā Ilze Zariņa. Labdien, Ilze! Labdien! Tad liela daļa uzņēmumu arvien vairāk cenšas darba vidi veidot ērtāku, mājīgāku, interesantāku. Cik jūsuprāt, svarīgs faktors no darbinieku puses ir tieši šīta darba vide? Ilze, sāksim ar jums. Es pati kā darbinieks noteikti vēlos tādu darba vidi, kur man ir viss nepieciešamais aprīkojums, lai es varētu efektīvi darīt savu darbu. Un arī tādu darba vidi, kur es varu atpūsties, esot darba vietā. Tas man ir svarīgi kā darbiniekam, un skatoties no šīs perspektīvas, tad arī mēs Wunderā šo darbu vidi esam radījuši tādu, lai mums pašiem gribētos nākt uz darbu. Un mums tāda svarīga lieta ir, lai ofisā ir tik forši, lai cilvēkam nebūtu vēlme strādāt no mājām, bet viņam gribētos nākt uz ofisu, satikt kolēģus, un tad jau veidojās visas pārējās sociālās saiknes, un tas jau tāds dziļāk ietekmē atstāja. Lilita, varbūt jums komentārs arī? Par šo darba vidi mūs visus skāra šī COVID-19 pandēmija, kas momentāli norīkoja visus darba devējus organizēt darbu attālināti, tā kā visi darbinieki pārgāja šo attālināto darbu. Lūk, un darba vidas iekārtošana spēlē ļoti lielu lomu, jo nevienmēr mājas apstākļi ir piemēroti šim attālinātajam darbam. Un tāpat pastāv arī darba riski šajā mājā, strādājot no mājām, un viņi arī ir iekļauti, par kuriem ir jāziņo savam darba devējam. Kas varbūt ir tie piemēri, kas darba vidi tādu padara, tādu mājīgu un uz tādu, kuru gribas iet? Manuprāt, tas ir aprīkojums, jaunās tehnoloģijas, protams, kas atvieglo darbu funkciju izpildi, inovatīvs dizains, manuprāt, arī, un tāda mūsdienīga pieeja, tā kā, nu, tu jūties sajūsmināts veicot savu darbu vai nē, tajā darba vidē, kas tev patīk. Jā, un mājas mums ir domāts tam, lai mēs atpūstos vairāk, vai ne, pēc darba, lūk. Ilze, varbūt komentārs arī par jūsu uzņēmumu. Jā, es pilnīgi piekrītu, un mūsu gadījumā mēs esam jau tāds praktisks piemērs tam, ko jūs minējāt. Mums ir gaišas telpas, mums ir plašas telpas, mums ir krāsas, mums ir daudz augi, ko mūsu paši darbinieki grib, lai ir tāda mazliet džungļu sajūta. Mums ir diendusas dīvāns, un ir patiešām kolēģi, kas šo powernap pa iespēju izmanto. Mums ir tenis, mums ir novus, protams, tas viss ir radies ne jau vienā dienā, bet vairāku gadu garumā mēs šīs lietas esam iegādājuši. Un, nu jā, tās tādas lietas, kas ir svarīgas. Mums ir arī bērnu stūrīši visos birojos, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, tīpaši tad, kad bija skola. Vaļā, ja tad bērni pēc skolas bieži vien nāca pie mums uz birojiem pavadīt tur laiku. Nu, tās ir ļoti, jā, nu daudz ir īstenībā tādas mazas lietas, kas kopumā veido tādu foršu sajūtu. Nav tā, ka attālinātais darbs ir pilnīgi jauns jēdziens un no mājām neviens pirms šīs pandēmijas nestrādāja. Ilze, kā jūsu pārstāvētais uzņēmums pielietoja attālinātā darba iespējas tieši pirms pandēmijas laikā? Wunder pirmsākumi ir meklējami jau pirms 10 gadiem. Un kopš pirmās uzņēmuma dibināšanas dienas mēs
Mums ir bijusi iespēja strādāt attālināti, un mums ir bijusi iespēja strādāt elastīgu darbu laiku. Un šī kombinācija, manuprāt, ir tāda ļoti svarīga, kad runā par attālinātā darba ieguvumiem. Un šobrīd Covid ietekmē, jā, mēs strādājam daudz vairāk no mājām, bet šis mums nebija nekas tāds jauns, jo viss aprīkojums, programmatūra, kas ir nepieciešams, mums jau bija iepriekš. Šobrīd vienkārši bija tāds vairāk kā emocionāla pielāgošanās, ka tā nav mūsu brīva izvēle. Lielā, varbūt jums arī komentārs par pirms pandēmijas laiku tieši. Jā, zinātne ir pētījusi attālinātu darbu jau pirms šīs COVID-19 pandēmijas attālinātā darba ieviešanas. Un, jā, lielākoties attālinātais darbs zinātnē tiek atspoguļots kā telework, remote work, un tas nāk jau no 70. Gadiem ASV, tad, kad Nils veica pētījumu arī, un jā, un tas vairāk saistījās ar to, ka tiek ieviestas informāciju, komunikāciju tehnoloģijas, un ar šo tehnoloģiju palīdzību ir veicams attālināts darbs, un ka darbiniekam nav obligāti jābūt šajā te darba vietā pie darba devēja. Bet tas bija brīvprātīgi, vairāk arī orientēts uz IT jomu, un tās grūtības, ar ko saskārās šajā laikā, bija tas, ka, piemēram, tādās nozarēs kā būvniecība, ražošana un rūpniecība, ja viņām ir ļoti grūti pāriet uz attālinātu darbu un veikt šīs te funkcijas. Un kādi varbūt ir tie faktori, kas ir atturējuši daudz uzņēmējus tieši pirms pandēmijas atļaut saviem darbiniekiem strādāt attālināti? Jo tas vairāk saistās ar to uzņēmuma vidi, tādēļ, ka cilvēks ir pieradis iet uz darbu, uz konkrētu uzņēmumu un veikt savas darba funkcijas, un viņš tur pilnveidojās, jo tas arī palīdz socializēties, kontakts ar kolēģiem arī tiek veicināts, un darba devēji nebija atbalstījuši šādu te domu strādāt attālināti, jo tas pirms tam nebija tik pieņemts vispār praktiski, jo visi jau tā kā esam strādājuši kādā konkrētā iestādē. Lūk, Ilz, varbūt jums arī komentārs. Jā, noteikti nozares jautājums ir aktuāls, jo, kā jau jūs minējāt, ne visas nozares patiesībā spēja šo darbu veikt attālināti. Tad, manuprāt, lielākais iemesls ir uzticēšanās trūkums darbiniekiem. Un tas nāk, protams, mantojumā no padomju laikiem un no tā veida biznesa vides. Bet šobrīd mēs dzīvojam citā laikmetā, un šī domāšana ir jāmaina. Un es priecājos, ka mūsu jaunā paudze un no studentiem, ko es redzu, ka šī vida mainās, ir tāda atvērtāka un uzticās tiešām viens otram. Un vēl viena lieta, protams, ir, ja vēlas strādāt attālināt, tad ir jāsakārto šī infrastruktūra un iekšējā vide. Jo, ja cilvēks strādā no mājām, tad ir jāsaprot, uz kā viņš strādā, kādas tehnoloģijas viņš izmanto. Ja tās ir, piemēram, online tikšanās, domāju, ka daudziem šobrīd arī bija tāds izaicinājums saprast, kuru no plašā piedāvājuma klāsta izvēlēties. Un tas ir arī finansiāls ieguldījums pašā starta posmā, protams. Bet viss pamatā uzticēšanās trūkums, manuprāt. Jā. COVID-19 pandēmija pātrināja šo te procesu pārējā uz attālināto darbu, un principā tas bija piespiedu kārtā lielā daļā gadījumu. Kā darbinieki uztver to, ka attālinātais darbs vairs nav tikai iespēja, bet ka tas jau ir principā pienākums, ka to prasa no viņiem? Pagājušajā gadā pavasarī tas bija tāds viegls lēmums. Mēs vienā dienā nolēmām, ka visa rītdiena strādājam no mājām, ofis mums paliek tukšs. Bija forši pirmos 3 mēnešus, pēc tam sajutām ilgas vienam pēc otru un gribējās atpakaļ uz biroju un gribējās atpakaļ uz biroju virtuvi, kur ir nejaušas sarunas, kur tu parunā ne tikai par darbu, bet arī kaut kādām privātām lietām. Un jā, darbinieki to pieņem, mēs tam sekojam, bet mēs ļoti, ļoti gaidam iespēju atgriezties birojā. Un viena mācība, ko mēs kā darba devējs paņēmām no pavasara uz rudens, jo šo otru,
uzplaiksnījumi ir tas, ka mēs tomēr biroju tā kā turējam atvērtu tiem darbiniekiem, kuriem ir tiešām nepieciešama cita vide, jo ne visi var mājās strādāt, ne visiem mājās ir vispār telpa atļauju savu darba vietu iekārtot. Un tad mums ir daži līdz pieci kolēģi katrā birojā, kas tomēr iet uz biroju, bet tā kā mums ir plašas telpas, tad katrs ir savā kabinetā, un tad var sajusties tā īpašāk ar savu privāto darba telpu. Jā. Ulīt, kā jā, darbinieki uztvēra šo obligāto attālināto darbu? O, darbinieki uztvēra to, nu, jārīkojās, ja jau ir tā nolemts pāriet uz attālinātu darbu, tad jā, darbinieki pieņēma to un pārgāja attālināti, un tas to var saukt par tādu attālinātu darba eksperimentu, kurš vienkārši momentāli lika pāriet darbiniekiem un tā kā arī darba devējiem vispār citā vidē, un viņiem vajadzēja arī sadarboties. Un ļoti svarīgi, kad šajā te COVID-19 pandēmijas laikā attālināt to darbu, darba devēji vairāk uzticās saviem darbiniekiem, un viņi nenospiež viņus psiholoģiski, tā kā kontrolējot šo darba procesu, vienkārši uzstādot noteiktus uzdevumus un laika termiņus, kuri viņiem ir jāveic, ja? Un tas arī sekmē produktīvu šo darbību attālinātajā darbā, ka arī ļoti piekrītu Ilzes teiktajam, ka jā, ir darbinieki sastopās ar grūtībām šajā COVID-19 pandēmijas laikā strādājot no mājām attālināti, jo ir šis te psiholoģiskais spiediens. Un kā arī zinātnē tiek arī citos pētījumos secināts, ka tiek dzēsta robeža starp darba attiecībām un personīgo dzīvi. Lūk, un tiem cilvēkiem, kuriem vēl mājās ir mazi bērni, nu vai arī līdz 18 gadiem, vai ne, tādu ir daudz, un protams, tas arī dod slogu, jo jums ir jāpieno šīs darba attiecības ar ģimenes darbībām, jo kā tēvs vai māte, ja, ir ļoti atbildīgi par to, kā viņi sadala šīs darba funkcijas un ģimenes attiecības, jo tas arī sekmē šos konfliktu situācijas un arī riskus, kā pārstrādāšanās, tā arī ģimenes vairāk riskus. Es varbūt varu pieminēt, es atcerējos, runājos ar kolēģi vienu, kurš ikdienā jau pirms Covid lielākoties strādāja no mājām. Un tad, kad es viņam prasīju, nu kā tev šis laiks, viņš teica, ka nu, jā, es uz biroju parasti neju, bet šobrīd tas ir tā piespiedu kārtā, un viņam liekas, ka nu, tā vēlme uz biroju iet ir palielinājusies tieši tagad, lai gan nu, viņam patiesībā tā ikdiena ir bijusi iepriekš tieši tāda pati, bet tas, ka tā nav mūsu brīva izvēle, tas ir tas, man liekas, sarežģītākais. Šobrīd visās jomās arī tas, ko jūs minējāt, ka mājmācība un visi pārējie pienākumi šobrīd ir piespiedu kārtā, mums tās lietas jāpārkārto. Tieši runājot par to, vai šis te attālinātais darbs pirms pandēmijas apstākļos un attālinātais darbs tieši šajā pandēmijā, vai tās ir divas dažādas lietas un kādas varbūt ir tās būtiskākās atšķirības? Es varu sākt? Droši. Jā, tās ir divas dažādas lietas, jo pirms pandēmijas tas bija brīvprātīgs attālināts darbs, kur darbinieks pats izteica vēlmi strādāt attālināti, jā, jo tas viņam sekmēja to varbūt dzīves vietas atrašanās vai ne, vai arī viņš bija nu, ļoti talantīgs darbinieks vai ne, var strādāt kaut kur lielākās robežās vai ne, un tas bija ļoti sveicams un arī daudz Eiropas pētījumi rāda to, ka pirms Covid pandēmijas, nu, salīdzinoši 2% strādāja attālinātā kopsumā. Un ar šo te Covid-19 pandēmijas laiku, kad šis attālinātais darba eksperiments tika ieviests, tad pēc Eiropas pētījuma pēdējiem datiem tie jau ir vairāk kā 5%. Un dažādās valstīs, kur ekonomiskais līmenis ir attīstītāks un viņas ir ekonomiski stiprākas, tur šie rādītāji ir dažādi līdz pat 60%, ja, kā piemēram Zviedrijā, Somijā. Lūk, jā, un atkarībā arī
kā valsts ir gatava pāriet, vai viņiem ir platjoslas internets nodrošināts, ja, un kā tie darbinieki, piemēram, ir sagatavoti, jo jaunajai paaudzei, kas ir šobrīd līdz 30 gadiem, ja, viņiem pāriet uz attālinātu darbu ir daudz ērtāk un saprotamāk, jo viņi ikdienā jau lieto šīs te, informāciju komunikāciju tehnoloģijas, un saprot, kas kā notiek, vai ne? Tā arī viņiem pārslēgties no dažādām platformām ir daudz ērtāk, piemēram, Zoom, Microsoft Handouts, vai ne, tur WhatsApp, bet tie tā sabiedrības daļa, kura ir vecāka gājuma, lūk, jā, kas aiziet jau no 30 un tālāk, jā, viņiem jau ir grūtāk, jo viņi jau ir pieraduši veikt šo standartu darbu uzņēmumos, un, piemēram, ar tehnoloģijām, viņiem ir jāveic papildus apmācības, ja, kuras arī jānodrošina darba devējam. Varbūt jums arī komentārs. Jā, noteikti attālināta darbs pirms Covid un Covid laikā ir, manuprāt, divi atšķirīgi termini. Un mana lielākā baža, kā darba devēja pārstāvim, ir tāda, ka agrāk attālināta darba bija kā tāds labums, uz ko skatījās potenciālai darbinieki, un darba devējs varēja patiesībā paspīdēt ar tādu apgalvojumu, kad attālināts darbs ir iespējams, tad šobrīd attālināts darbs vairs nav ar tik pozitīvu pieskaņu. Mana lielākā bažība ir par to, ka šis varētu saglabāties, jo šobrīd šie apstākļi un šī situācija absolūti nav tāda, kāda ir normālā, standartizētā attālinātā darba gadījumā. Un, nu, šis ir jānošķir, jo es ticu, ka beigsies Covid, un mēs atgriezīsimies kaut kādā citādākā, bet rāmākā ritmā, un es ļoti ceru, ka šī iespēja saglabāsies, bet cilvēki nebūs zaudējuši vēlmi pēc šīs iespējas, jo, nu, jā, šobrīd ir tā kā ir. Strādājot attālināti, mēs visi esam saskārušies ar dažādiem izaicinājumiem, taču šādai pienākuma pildīšanas formai ir ļoti daudz labās puses. Kas būtu tieši tas labais, ko jūs minētu par attālināto darbu? Jā, darba ņēmēji jūtās ierobežotāki dēļ tā, ka viņi tika socializēti tieši šajā te mājas vidē un šī te distancionālā norobežošanās veicināja šīs te psiholoģiskās arī psiholoģisko ietekmi uz nodarbinātajiem, jo viņiem pieauga lielāks stress saistībā ar darba veikšanu, ar darba uzdevumiem, darba uzdevumi jāveic laicīgi, un, protams, šī saziņa ar darba devēju vai ar kolēģiem, viņa tika pārtraukta vai arī samazināta dēļ tā, ka cilvēki palika apjukumā, un darba devējam bija arī jārīkojas, un cilvēki, kā arī savi darbinieki, jāmotivē dažādi, lai viņi justos mierīgāki un arī veiktu savus darba pienākumus kā iepriekš, sakot, ka nekas nav mainījies, ir mainījusies tikai darba vieta, ka nu šobrīd tās ir mājas, nevis darba birojas, vai ne, un ka viss paliek, kā ir bijis līdz šim, tā kā nesamazinot ne darbinieku skaitu, ne darbinieku algas, vienkārši mainās šī te darba vide. Ilz, kādas faktors min darbinieki kā ieguvums lielākos no attālinātā darba? Pozitīvās lietas noteikti šeit arī, ja tu pieminēji par šo elastīgo darba laiku, manuprāt, šeit arī ir svarīgi saprast, jo ne visi uzņēmumi pārējot uz attālināto darbu piedāvā arī elastīgu darba laiku, vēl aizvien saglabājās šī tradicionālā darba forma no 8 līdz 5, kas iedod vēl papildus tā kā slodze emocionālo cilvēkiem. Bet vispār labumi, protams, strādāt no jebkuras vietas, kur tu tajā brīdī jūties ērtāk, ir pat tāds termins workation, kad darbinieks, mūsu kolēģis, starp citu, arī ir izmantojuši, aizbraukuši uz vairākām nedēļām, uz siltākām zemēm, ziemas periodā, un darba laikā strādāja no turienes, un tad pārējā laikā baudīja atvaļinājumu. Noteikti bonus ir, ja tev ir nepieciešamība pieskatīt bērnu, ko tu nevar atstāt vienu pašu mājās, tā arī ļoti laba opcija. Protams, ir jāsalāgot tas dienas grafiks, lai tu var produktīvi strādāt, bet šī ir tā ļoti laba iespēja. Ja tu jūties kaut mazliet apslimis, tu nenāc uz biroju atkal tā darba drošība savā ziņā, kad paliec mājās un izdari savu darbu mājās. Rīgas kolēģi noteikti piemin to, ka tas ir laika ietaupījums no mājām uz biroju. Un mums Rīgas birojā pirms Covid pat bija tā, ka mēs vienojāmies, kuras būs ofisa dienas, jo kolēģi
nolūkā, lai ietaupītu laiku, braucot no mājām uz darbu, tad izvēlējās palikt mājās. Jā. Nu. Tātad iegūmi ir ļoti ir, daudz. Bet ir arī blaknes, protams. Valsts pētījuma programmas dzīve ar COVID-19 viens no pētījumiem koncentrējās tieši uz šo te attālināto darbu, īpaši darba un privātās dzīves sabalansēšanu. Līdz, cik saprotu, bijāt šī pētījuma fokus grupu diskusijās abās divās, kā jums šeit veicās un kādus iegūmus ņemāt tieši sev? Jā, mēs veicām divas fokus grupas ar Vidzemes reģiona maziem, vidējiem un lieliem uzņēmumu pārstāvjiem, kuri godīgi atbildēja par viņu pieredzi saistībā ar attālināto darbu COVID-19 pandēmijas laikā un ar kādiem sasniegumiem varbūt vai ar kādiem ierobežojumiem viņi arī saskārās šajā laikā. Tā kā iegūmiem un izaicinājumiem vairāk. Lūk. Nu, mājās tomēr mums ir suņi, kaķi un leduskapji un visādas tādas lietas. Mums arī ofisā ir gan suņi, gan leduskapis, jā. Jā, tad jums būs ļoti interesanti komentēt, jo kā jums pašām ir ar šo te darba un privātās dzīves sabalansēšanu? Ilze, sāksim jums. Pirms Covid bija vieglāk, tagad tās robežas ir saplūdušas krietni vairāk, bet tāpēc ir... Jā, vairāk jādomā pašam par sevi un tādu self-leadership, ka tev ir jāsaprot, ka jā, tagad beidz darbu, tagad ej pie mājas pienākumiem. Kaut vai tas varbūt notiek pa maziem posmiņiem visas dienas garumā, jo es pat arī strādāju no mājām. Man ir piecklasnieks, kuram ir mājamācība, izmēģinājumi arī dažādas variantus sēžot pie viena galda, katrs savā istabā, bet nu, jā, testēšanas režīmā šobrīd tas ir. Bet Wunderā mēs jau arī pirms Covid mēģinam radīt tādas aktivitātes, tādus pasākumus, lai šo bišķi sapludinātu. Protams, mūsu mērķis nav tā, lai vispār tagad ne darba, ne mājas dzīve nevar atšķirt, bet mums gribas, lai kolēģi iepazīst viens otru bišķi plašāk, jo tas uzreiz atstāja iespēju arī uz tā darba kvalitāti, sadarbības kvalitāti un vispār tādu savstarpējo toleranci un empātiju. Un mums šis ir svarīgi. Un, kā piemēram, šobrīd, tad, kad uz ofisu nevaram iet, mēs tāpat esam atraduši iespēju būt kopā. Mums ir Wunder Fitness aktivitāte, kas jau ir aktuāla vairākus gadus. Un tagad pandēmijas laikā tieši 20. Gadā mums bija top aktivitāte pārgājieni. Sākot 15 km līdz pat 42 apkārt Rāznas ezeram vasarā. Un šī arī tāda, mēs to daram ne darba laikā, bet mēs to daram ar darba kolēģiem, kas ir arī, nu, savā ziņā tāda laba simbioze, manuprāt, kad mūsu hobiji mūs apvieno arī iekšu darba kolektīvu. Jā. Nu, varbūt Lilita var kaut ko piebilst. Jā, pārējot šo te attālināto darbu, COVID-19 pandēmijas laikā ļoti strauji pieauga pieprasījums pēc interneta veikaliem uzņēmējiem. Tā kā lielākā daļa praktiski tirgojās, piemēram, nu, klātienēs kaut kur vai ne, un jā, un tieši tas veicināja šo lielo pieprasījumu arī IT jomā speciālistiem, jo viņu darbs momentāli pieauga, kā arī šis te pieprasījums, ja, pēc interneta veikaliem. Un kas tiek vērots, piemēram, rūpniecībās un transporta nozarēs, negāja tik viegli, piemēram, pārējot uz attālināto darbu, vai viņi to nevarēja nodrošināt. Jā, bet, nu, savi plusi arī bija. Vai uzņēmums nāk kaut kādā veidā pretim tieši darbiniekiem, lai šo te balansu kaut kā definētu un palīdzētu tieši šādā veidā? Mm. Lilita jau iepriekš pieminēja par šo pārstrādāšanās risku. Tas patiešām ir ļoti reāli viena no blaknēm tīpaši šobrīd, ka tas ir 100% attālināts darbs. Mūsu uzņēmumā mēs lietojam laika uzskaites sistēmu, kas ir pēc būtības tā ir laika uzskaites sistēma, nevis lai kontrolētu darbinieks, kāds varētu šķist, bet lai darbinieks aizsargātu savu privāto laiku savā ziņā, jo tajā sistēmā ir jāatraksta ne tikai darbs pie klientu projektiem, bet tur mēs arī rakstam, piemēram, šodienas tikšanos arī atrakstīšu sistēmā.
savstarpējās sarunas, kopīgas brokastis, visādas aktivitātes, kas nav tiešā veidā saistītas ar pakalpojumu sniegšanu, mēs to visu atrakstam. Un dienas beigās vai nedēļas beigās tad darbinieks pats var izvērtēt, cik daudz stundas viņš pavadījis darbā. Un ja tās ir, piemēram, bijušas 45, jo mēs zinām, ka 40 ir standartizētais darba laiks šeit Latvijā, tad mēs kā darba devējs arī redzam, kad ir rekur virsstundas, un tad mēs aicinām kolēģi paņemt brīvu laiku nākamnedēļ. Tas ir tāds, mēs varam sekot līdzi, lai nav pārstrādāšanās, un arī pats darbinieks sekotam līdzi. Jā. Jūs jau pieskārāties šim tematam, un daudz varētu domāt, ka strādājot attālināti, mazinās tieši darba efektivitāte, un darbinieki varbūt netik ļoti ievēro šo te darba grafiku. Cik jūsprāt, viegli ir kontrolēt un uzraudzīt darbiniekus šajā laikā? Šie abi vārdi kontrolēt un uzraudzīt. Man gribētos viņus vispār izdzest ārā no darba devēja un darba ņēmēja attiecībām, jo jums patīk, ka jūs kontrolēt. Lita, jums patīk, ka jūs kontrolēt. Tas ir vēl viens papildus emocionāls slānis cilvēkam, ja viņš zina, ka viņam tur kāds elpo pakausī. Un tas ir tas, no kā mēs mēģinam izvairīties. Un tas ir tāds, patiesībā attālināts darbs, man liekas, ir pat lielāks darbs darba devējiem nekā darba ņēmējiem. Jo darba devējiem ir jāpārveido sava domāšana, uztvere, jāuzticās, jāpieņem, ka jā, tajās 8 stundās viņš varbūt tur darīs vēl kaut kādas papildu lietas, bet gala rezultātā rezultāts būs. Un rezultātam būtu jābūt, ja darbinieka atlases process ir bijis veiksmīgs un efektīvs. Tā kā tas sākas jau pašā sākumā. Attālināts darbs nav tikai tad, kad mēs pēkšņi izdomājam, ka mums ofiss vairs nav vajadzīgs. Par to ir jādomā jau atlasot darbinieku, vai es varu viņam uzticēties, vai es nevaru viņam uzticēties. Un, jā, nu, tas ir tāds pamats. Jā, šitās savstarpējā uzticēšanās tieši sākumā. Un darba devējs, kurš rīko tad savu darbinieku attālināt, ja, viņš uzstāda konkrētus uzdevumus un termiņus, kuri ir jāsniedz šim darbaņēmējam. Lūk, un kontrolas situācija šajā laikā ir vienīgi šis te grafiks, kur darbinieks uzskaita savas darba stundas. Protams, tās var būt vairākas, kā arī zinātniskajos pētījumos tiek minēts par to, ka darbinieki vairāk arī strādā brīvdienās vai arī pēc darba laika, vai ne? Un tad šīs te robežas, kad ir mans laiks, kad ir darba laiks, ir pazudušas, jo mēs strādājam tad, kad mums ir ērti vai tad, kad mēs to varam izdarīt attālināti, jo mums arī mājsaimniecības darbi ir, vai ne? Un ar to arī saskarās darba devējs, un tādēļ darba devēja galvenā funkcija ir motivēt šos darbiniekus, piemēram, ar konkrētu uzdevumu nostādīšanu, tad arī darbiniekam būs vieglāk apzināties, cik viņam ir laiks, lai veiktu šo konkrēto uzdevumu un sasniegt uzņēmumu mērķus. Pētījumi ietvaros tik veikt arī tāda apjomīga aptauja ar vairāk kā 1000 attālinātā darba veicējiem, un jautājumā tieši par šo te balansu starp darbu un privāto dzīvi šie te respondenti sadalījās trijās gandrīz vienādās daļās, un vieniem šis te balanss ir pasliktinājies, vieniem palicis nemainīgs, un vieniem šis te balanss ir uzlabojies. Kas jūsuprāt ir šī te panākumu atslēga, lai ar attālināto darbu mēs šo balansu varētu uzlabot? Ilze, sāksim ar jums. Ir jāizvērtē, protams, kolektīva un arī uzņēmuma specifika. Jo ļoti iespējams, ka nav jāpāriet 100% attālinātā darbā. Varbūt, ka vajag iedot tādu elastīgumu savai komandai. Vasarā tu vari strādāt no mājām, piemēram, un tad cilvēki noteikti izmantot iespēju braukt uz lauku mājām vai kaut kur un darīt darbu no turienes. Varbūt, ka tā ir viena diena nedēļā. Šis noteikti palielinātu rādītājus aptaujas rezultātos. Nu, un, protams, sakārtot vispār, ja bērni var atgriezties skolā, nav visiem ģimenes locekļiem jāstrādā no vienas istabas. Noteicīgi, šie ir jau blakus apstākļi, Covid apstākļi, kurus noņemot, es domāju, arī atbildes būtu pozitīvākas. Jā. Lilita, varbūt jums komentārs. Jā, nu, slēdzot ciet visas sociālās aprūpes un skolas, jā, diemžēl, cilvēki piespiedu kārtā tika izolēti savās mājās, vai ne? Un kopā ar bērniem
varbūt ar vecākiem vēl klāt vai ne, un tad šīs darba pienākumu veikšanai nu, bija sarežģītāk, ja? Nekā tiem, piemēram, cilvēkiem, kuri dzīvo viens vai divi vai ne, kuriem tur jaunas ģimenes, varbūt vēl nav bērni vai ne, varbūt bērns ir maziņš, un viņu dzīves balans varbūt uzlabojies vai ne, un tā, bet jā, ļoti daudz no psiholoģiskā tiek veicināt šajā tieši attālinātajā darbā, nu, kā cilvēks jūtas, cik viņš droši jūtas, cik viņš labi, jo darba devējam arī jāseko līdzi tai labsajūtai, jo tas sekmē tieši šo tiešo darbu uzdevumu izpildes. Darba vida ikdienā tomēr ir mums arī tāds kā socializēšanās punkts. Kā jūs uzturiet šo te darbinieku motivāciju un sajūtu, ka viņi nav ārštata darbinieki, bet ka viņi ir ļoti nozīmīgi uzņēmuma pamats sastāvdaļa? Ielis, sāksim ar jums. Mums jau bija labs pamats ielikts pirms Covid, un šobrīd mums nācās bišķi pielāgoties situācijai. Es jau iepriekš pieminēju, ka virtuve ir tā ofisa sirds. Un tā mums ļoti pietrūkst, un tad paši kolēģi piedāvāja, ka varbūt mums vajag virtuālo virtuvi. Un pavasarī mēs uztaisījām virtuālo virtuvi, kas ir patiesībā ļoti vienkāršs risinājums. Tas ir Zoom zvans, kurš ir 2 stundu garumā, un pēc būtības ik viens jebkurā brīdī var iet, apskatīties, kurš tur ir, kurš tur nav, parunāties. Un tās tēmas ir bijušas šī gada laikā visdažādākās. Kolēģi ir sākuši cept maizi mājās. Un, noteicīgi, šis ir viens veids tikai, kā uzturēt šo saikni, kas nav par tiešiem darba pienākumiem. Tad mums ir mūsu virtuālo apskāvienu sistēma, kas šobrīd patiesībā ir pat ļoti, ļoti labs glābējs situācija, kad mēs katrs strādājam no savas vietas. Tā mums jau ir vairākus gadus, un patiesībā risinājums arī ļoti vienkāršs pieeja sistēmā. Tur ir dropdownā visu kolēģu vārdi, tu izvēlēsi vārdu, un tev ir tāda ailīte, kur tu vari nosūtīt savu paldies vai kaut kādu sveicienu kolēģim. Un šis strādā kā tāds pozitīvās atgriezeniskās saites rīks ļoti, ļoti labi. Viens no kolēģiem teica, ka otrdien rīti, kad mēs tā kā saņemam šīs ziņas, ir kā tādi mazie Ziemassvēti. Jo nu, tu tā jūties pozitīvāk un uzreiz tāds enerģiski uzlādēts. Un tas ir minējušos mūsu pārgājienus, kas ir arī veids, kā mēs esam atraduši tomēr satikties brīvā dabā. Piemēram, Ziemassvētkos mums vienmēr ir bijuši Ziemassvētku pasākumi, ka mēs satiekamies. Un tā, un šogad tas izpalika, mums bija virtuālā Ziemassvētku ballīte. Bet es, piemēram, man tik ļoti gribējās satikt kolēģus un darbiniekus, un es zināju, ka daudzi no viņiem vispār nav satikuši dzīvu cilvēku diezgan ilgu laiku. Es Ziemassvētku dāvanas sakrāmēju savā mašīnā, un Latvijas kolektīvu apbraucu 2 dienu laikā. Protams, daži kolēģi, pie kuriem es neaizbraucu, jo viņi tur tukums bija bišķi pa tālu. Bet, un tad, ko mēs darījām, mēs ar maskām uzlikām vēl mūsu taimerīšu, skrājām kilometrus labdarībai, kas ir vēl viena mūsu aktivitāte, gājām pastaigā, parunājāmies, atdevu dāvu un brauc pie nākamā. Šīs bija 2 dienas, kas varētu likties, nu, es neizdarīju savus tiešos darba pienākumus, bet tas bija tiešām ļoti vērtīgs gan man, gan arī tiem kolēģiem, kuri redzēja dzīves acis, nevis caur Zoom un datora ekrāni. Lilīt, jums komentārs arī varbūt par šo? Jā. Socializēšanās ir ļoti svarīgs punkts, tā kā tas veicina arī šo te motivāciju, jo COVID-19 pandēmijas laikā socializācija darbinieku vidū tika samazināta dēļ izolēšanās prasībām, ja? Un tiek zaudēta arī saikne ar saviem kolēģiem. Tā min arī vairākos zinātniskos pētījumos par to, ka cilvēki vairāk, nu, viņu darba vide, kad ir normālos apstākļos birojos, viņi tur var parunāt vai uzprasīt kaut ko tieši vai ne par vai palīdzību, un šajā te attālinātajā darbā, ja, tad nu, cilvēks sastopas ar to, ka, nu, ka lieku reizes netraucēšu, citādi nu, izskatīsies, ka es nevaru tikt galā ar saviem darba uzdevumiem vai vēl kaut kādā veidā, un jā, tas ir tas trūkums, kas notiek šajā te attālinātā darbā pie COVID-19, ja, bet no darba
devēju puses ļoti svarīgi veicināt šo te motivāciju, saglabājot pilnā izmērā šo darbā atalgojumu, kā arī veicināt viņu, piemēram, saliedēšanās. Katru nedēļu, varbūt no rītiem, sākt ar tādu konferenci, ka kādi rezultātus mēs sagaidām, vai arī kādi darba uzdevumi ir jums sagatavoti vai ne, lai darbinieks justos, ka nu, viņu nav aizmirsuši, ka viņš nav aizmirsts vai ne ar visiem šiem te COVID-19, kā arī darba devēji min ļoti interesanti faktori, ka piemēram, tad, kad visi darbinieki pārgājuši šo attālināto darbu, tad darba devējiem jā, bija ļoti daudz zvanu, e-pastu, kā tagad, kā strādāt, kā veidot darba pienākumus un tā, un darba devēja min par to, ka tu esi veselu dienu strādājis pa telefonu, vai ne, runājies, skaidrojies, un pats savus darba pienākumus neesi veicis. Tā kā, nu, visu dienu esi kaut ko darījis, bet galu galā neesi paveicis itin neko, ar to saskarās itin visi, un pat arī es. Un, jā, tā kā, jā, socializēšanās ir ļoti svarīga. Jūs. Es varbūt varu vēl piebilst mans novērojums. Mums jau iepriekš bija dažādas interešu grupiņas, un šobrīd Covid laikā es redzu, ka cilvēki paši ar savu pašu iniciatīvu ir, šīs grupiņas ir vairāk atdzīvojušās. Tur mums ir grāmatu lasīšanas klubiņš, viņi tagad lasa grāmatas, tad viņi diskutē, tur piekdienu vakaros satiekās online zvanā, tad mums ir vingrotāji, kas online tur katru reizi mainās un vingro kopā. Un šis ir tas, ko darbinieki paši, mēs kā darba devējs varam tikai, tā kā tu minēji, iedrošināt viņus šo darba laiku izmantot arī šādām aktivitātēm, jo patiesībā, ja darba devējs nebūs atvērts un viņš gribēs, lai tās 8 darba stundas ir tikai darbs, nu, šo nemaz nevar realizēt. Cilvēki, protams, ka viņi savā privātajā vakara stundā diez vai ar kolēģiem gribēs sazvanīties. Jā, un ar šo socializēšanos problēmu vairāk saskarās tie cilvēki, kur dzīvo individuāli, nu, viens. Jā, un tad, kad viņš ir gājis uz darbu birojā, tad ir saticis savus kolēģus un jūties, nu, drošāk un tā. Un tad, kad viņš ir viens šajās 4 sienās, tas viņu vēl jau vairāk tā psiholoģiski nospiež, un viņš domā, ka viņi ir aizmirsuši. Svarīgs posms, jebkurā darba vietā ir arī šie ieguldījumi, tie ir darbinieki profesionālajā izaugsmē. Un darbojoties attālināti, arī nevajadzētu aizmirst par dažādām kvalifikācijas celšanām un profesionālo prasmi pilnveidošanu. Kā ir jūsu uzņēmumā tieši ar šīm lietām? Tās ir ļoti svarīgas, jā. Mēs varbūt atšķiramies, man liekas, ka mēs atšķiramies varbūt no citiem uzņēmumiem ar to, ka mums ļoti izteikti ir iekšējo zināšanu pārnese. Mēs izmantojam ārpakalpojumus diezgan reti, un Covid patiesībā atstāja diezgan pamatīgi ietekmi uz šo mūsu iekšējo procesu, kā mēs iepriekš organizējām iekšējās apmācības, mentorēšana un tādas lietas, jo klātienes kontakts bija ļoti svarīgs šādās brīžos. Un, jā, 20. Gadā mums sabremzējās tieši apmācību daudzums, apjoms, intensitāti, jo negribējās vēl vienu papildus slāni online videi iedot darbiniekiem, jo jau tā mēs bijām online, ja vēl būtu apmācības online. Manuprāt, zinātne arī saka, ka stresa stāvoklī, kad cilvēks ir emocionāli tādā nestabilā stāvoklī, tad mācīšanās nemaz nav tā produktīva iespējama. Tā ir, ja? Pārslēgties, ja, tu jā, domā. Jā, jo, jā. Pilnībā uztver to informāciju, kas tā nāk. Mm-hmm. Jā. Nu, par apmācībām es arī gribētu pieminēt ļoti interesantus faktors, ka apmācības tieši COVID-19 pandēmijas laikā ar nenormālu ātrumu vienkārši uzrāvās debesīs, tāpēc, ka no malu malām visur nāca visādi online kursi. Kā arī mēs Vidzemes augstskolu pārgājām uz attālinātām studijām. Man ļoti patika attālinātās studijas, varēja ekonomēt laiku no rītiem. Lūk, jā, un, protams, tas arī atvieglo, un tu jūties mierīgāk. Nu, piemēram, tas ir no studiju puses, jā, tā kā students es jūtos. Jā, un man patika, daudziem arī nepatika maniem kursabiedriem, bet, nu,
pa sevi, es saku. Lūk, un tad, ko arī vērojām veicot šīs te fokus grupas, tad dalībnieki minēja par to, ka viņi izmanto šīs te apmācības priekš saviem darbiniekiem un ļoti produktīvi, kā piemēram, nu, aizbraucot uz kādu semināru, vai ne, jāmaksā par katru darbinieku atsevišķi, ja, un ja jūs tur esat diezgan liels pulks, 10 cilvēkam par 400 eiro jāmaksā, nu, tā ir diezgan liela summa, tad šīs tā online apmācības piedāvāja to, ka darba devējs samaksā konkrētu summu, kas ir, piemēram, 100 eiro, un tad visi darbinieki skatās šo te online kursu, vai ne, tā kā līdzekļu ekonomija, Un to bija pielietojuši grāmatvedības uzņēmumi, piemēram, jā, tā kā uzzināt par jauniem likumiem vai regulējumiem, kas valstī notiek. Jā, šādi piedāvājumi, manuprāt, ļoti daudz bija tieši jā. Šajā laikā. Jā, un tāpat arī pasniedzēji, piemēram, kuriem varbūt, kuri pasniedzēji atrodas riska grupās, jā, kuriem ir virs 55, jā, un viņi šajā Covid laikā ir ievietot šajā riska, grupā, tad viņiem tika nodrošināts šīs tā online lekcijas, ja, un tad viņam nebija jāuztraucās par to, ka viņš noklaposies, un tagad, nu, kā tur tie studenti vai ne uz viņu domās, tā kā viņš varēja brīvi justies un vadīt savu lekciju. Jā, es varbūt piebildīšu par šo attālinātā mācībā, manuprāt, milzīgi ieguvēja reģioni. Nu, tas patiešām, jo es, piemēram, skatot, man mamma dzīvo lauku mājā, un viņa šobrīd var mācīties grāmatvedību no mājām. Viņai nav jābrauc vairāk kilometri uz pilsētu, lai to darītu, un šis noteikti ir iegums reģioniem, jo, nu, ir jāatzīst, ka visa, nu, ne visa, bet liela daļa ir tīpaši starptautisku kaut kādu apmācību konferenču pasākumu koncentrējās Rīgā. Uz reģioniem atnāk tikai maza daļiņa, tad šis laiks, šīs robežas ir arī tā padzēsis, kas ir ļoti pozitīvi vērojams. Jā, jā galvenais ir internets, un pat, ja, nu, laukos dziļos vai ne, un ir internets, tad viss notiek, visu var gan iemācīties, gan arī strādāt, jā. Tad noslēgumā vēlētos dzirdēt jūsu abu viedokli par attālinātā darba nākotni. Kā jūs redzat attālināto darbu, teiksim, pēc 5 gadiem? Es domāju, ka attālinātais darbs ir atnācis 2020. Gadā un paliks vēl ilgi, tā kā prognozes par Covidu arī tiek turpinātas, ka nekur viņš neizudīs, tā arī viņš ar mums kopā būs, un mums būs jāsadzīvo ar viņu. Bet nākotnes perspektīvā, kas sagaida tieši darba devējs un darba ņēmējs vai ne, šajā nodarbinātībā, tad tas ir hibrīda modelis, kas turpmāk strādās kā birojos, tā attālināti. Nu, tur procentuāli tas varētu svārstīties 50-50. Ja? Bet katrs uzņēmums, protams, šo attālināto darbu vērtēs pēc sava ieskata un kā viņš to var nodrošināt, ja, saviem darbiniekiem. Tā kā, tas mūs sagaida nākotnē. Ilzijos komentārs. Jā, pirmīt izskanēja 2%, tad Covid laikā 5%. Es pieņemu, ka pēc 5 gadiem tas būs vairāk, un tas vairs nebūs Covid, tie būs darba ņēmēji. Jo jau tagad darba ņēmēji, viņi nāk un viņi saka, pirmais jautājums varēs strādāt attālināti. Ja tu nevari to nodrošināt, nu, tad tu esi varbūt zaudējis potenciāli ļoti labu speciālistu. Tā kā šis noteikti būs vairāk, un es piekrītu šim hibrīd modelim. Arī mēs esam, es zinu, ka ir daudz uzņēmumu IT jomā, kas apsver to, ka office varbūt nemaz nav vajadzīgs šobrīd. Bet mēs tomēr ticam, ka tā ir tā otrās mājas cilvēkam, un ka ir vajadzīga šāda vieta, kur atnākt. Satikties ar citiem cilvēkiem, citiem kolēģiem, nodoties darbam, un mēs vismaz savā uzņēmumā plānojam saglabāt birojus. Un, jā, es domāju, ka pēc Covid tomēr mūsu kolēģi starpā lielākā daļa atgriezīsies ofisos, un jā, varbūt, kad mainīsies proporcijas, cik daudz dienas no mājām, cik daudz no biroja, bet
Bet kopumā, jā. Nu, uz to arī cerēsim. Cienījamies skatītāji, es ceru, ka guvāt vērtīgas atziņas arī savai attālinātā darba plānošanai. Šīs dienas viesi studijā bija Vidzemes augstskolas maģistrante Lilita Langovska un IT jomas uzņēmuma Wunder vēstnes Latvijā Ilze Zariņa. Paldies jums liels par ieguldīto darbu, attīstot attālināto darbu un jums paldies par to, ka pētāt šādas tematas. Un jums paldies skatītāji, ka skatījāties un tiekamies pēc nedēļas.